Tātad ir kurš tur 17. 18. Marta sākās hakatons. Mēs neesam tie, kas piesaka šo ideju. Ir viena latviešu meitene, kas saka, klau pasaulē visu kaut ko 3D printē, un mēs jau esam birojā principā vienojušies, kā mēs pa maiņām nāksim un strādāsim tajā nedēļā. Mēs nolēmam vienkārši kā komanda, 4 cilvēki pievienoties un palīdzēt kaut ko izdarīt. Mums nav zināms, ko mēs varētu darīt mēs ar bildēm. Tad mēs tiekam pie tā, ka mediķiem visvairāk ir vajadzīgs tas sejas vairogs. Līdz ar to faktiski hakatons vēl nav beidzies, kad mēs jau runājam ar Latvijā, ar vairākiem pazīstamiem uzņēmumiem, sākam to nedēļas nogali jau prototipēt. Šis ir šobrīd viens no vislaik ietilbīgākiem posmiem, jo, ja mums ir dienā jāsaražo 3000 vairodziņu, mums 3000 tie ir jāplīmē. Šobrīd mēs to darām mediķiem, bet tad, kad mēs mediķu pasūtījumu būsim pabeiguši, mēs vairs neliksim klāt. Mums šobrīd ir jāaiziet, ka mēs maksimāli ātri varam sapakot, bet vienlaikus, lai mediķis otrā pusē var maksimāli ātri viņu sataisīt priekš sevī. Mēs esam tur 5 dienu laikā, tur 3 dienu laikā no hakatona iznākuši ārā un atdevuši mediķiem pirmos šo sesvairu. Jā, mums ir NBS, jā, mums ir policija, jā, mums ir virkne valsts, dažādas valsts institūcijas, kas mums pasūta. Jā, mediķi primā. Mēs esam šobrīd nodefinējuši, ka mūsu klienti dalās trīs kategorijās. Numur viens, jebkas, kas ir medicīnisks. Slimnīcas, privāta prakses, aptiekas. Tātad tur, kur ir vispotenciāli, ka vislielākais skaits ar potenciāli slimiem cilvēkiem saskatās. Numur divi, mēs saucam, tā ir piegāde. Tie ir uzņēmumi, kas nodrošina servisus mums visiem pārējiem. Tie ir veikali, tie ir pārtikas produktu ražotāji, tie ir dienesti, kas, gāzes apkopes, degvielas uzpildes stacijas un tā. Numur 3 ir vispārējie. Numur 3 ietilpst arī individuāls personas, kas mums ir vienkārši simtiem šobrīd jautā 1-2 sejas vairogas.